Sveiks, par ko šodien runāsim? Čau, Vans, šodien runāsim par pareizu dušskanālu izvēli. Šie ir divi no lielā Akova dušskanāla klāsta, principā populārākie modeļi. Kā man kā nezinātājiem saprast, ko man izvēlēties no šādiem trapiem? Primārais būtu jāņem vērā materiāla izvēle. Attiecīgi, šis ir no nerūsēša tērauda pilnībā arī korpuss un sifons. Šis risinājums ir ar plastikātu apakšu. Nav tāda labāks un sliktāks, vienkārši šos trapus kopjot, kas ir no nerūsēša tērauda, nav jāpievērš kaut kāda īpaša uzmanība ķīmijas izvēlei. Kur ir plastikāta detaļas, tur būtu jāuzmanās no tā, kad agresīvas ķīmijas viņas var saēst un deformēt šo te sifonu plastikātu daļu. Te ir jauns objekts un top divas jaunas dušas telpas. Iesim apstīsimies, kāds notiek. Kur mēs no šiem liksim un kādas ir tās atšķirības? Pirmais variants ir ar horizontālu atloku. Yeah. Viņš ir paredzēts uzstādīšanai tā kā vairāk novirzītam no sienas. Šim te atlokam, kā pirms tam mēs runājam par drošu trapu izvēli, ir jābūt vismaz 30 mm, lai būtu droša hidroizolācijas saķere. Un otrs variants ir uzstādīšanai pie pašas sienas, attiecīgi ar tādu uzlocītu malu, lai viņai varētu uzklāt arī hidroizolāciju droši. Kas šīs tāds ir? Dekoratīva pārsegi, režģi, kurus var izvēlēties arī dažādiem dušskanāliem, attiecīgi pieskaņojot dizainu. Jāpievērš vēl arī uzmanība, lai teiksim, restēm šie stiprinājumi atbalsti vēlams, lai viņi būtu izpildījumā no nerūsēša tērauda, jo ir sastopama arī plastikāta, tādas ķepiņas, bet viņas principā pie slodzes, pie eksploatācijas laikā viņas salūst. Jaunums dušas traps melnā krāsā, kas tagad ir ļoti populārs. Melni maisītāji, dušas galvas un principā ir iespējams arī uzmontēt melnu trapu. Noņemam resti un principā apakšā zem restes mēs redzam kanāla korpusu. Viņš no nerūsēša tērauda ir minimāls slīpums uz izvadu, lai ūdenim būtu vieglāk notecēt un aiztecēt projām. Un tad, principā, šīs te ir sifons. Sifonu mēs izņemam ārā. Op. Aha, ar vieglu rokas pieskainiet. Mako trapiem pie tā izvada ir brīva piekļuve, un, ja nepieciešams, tad ir iespēja mehānikas to iztīrīt. Nav sarežģītas konstrukcijas, kaut kādi pagrieziena līkumi. Attiecīgi, viss ir viegli kopjams. Mēs viņu arī varam izjaukt un iztīrīt. Tā kā, principā, viss ir elementāri apkopjams, un lietošanas laikā neradīsies nekādas problēmas. Ir pieejama arī pressmaks membrāna. Klients ir uzstādījis dušas trapu, pēc kaut kāda laika viņš retāk viņu izmanto un viņam ir bažas, ka viņš izžūst un nāks smaka. Jebkurā brīdī viņš var nopirkt šo detaļu un izņemot ārā sifonu, ievietot viņu izvada caurulē. Šis ir Akova Shower Drain C dušas kanāls, principā viens no populārākajiem modeļiem. Pilnībā viss no nerūsēša tērauda dažādas uzstādīšanas. Viņam ir pie sienas, kā šajā gadījumā, vai ar to horizontālo atloku. Ērti izņemams sifons, ko mēs redzējām, izjaucams brīvu piekļuvu izvadam. Standarta C sērijas modeļus un principā lielāko daļu to, ko var atrast veikalos. Viņam šīs tā augstums ir paredzēts maksimums līdz 13 mm flīzei. Ja klientam ir biezāka flīza, teiksim, akmens masas 2 cm vai kaut kas ap šo te, tad, principā, S sērijas dušas kanāls Akova Shower Drain S ir tā izvēle, kas viņam nepieciešama, jo komplektā nāk šādi melni stiprinājumi, un viņi, principā, nāk 4 dažādu augstumu, un klients, pat nezinot, kādu flīzi viņš izvēlēsies galā, tad iestrādā trapu, un to resti viņš varēs pielāgot. Gatavs risinājums ar jau rūpniecā iestrādātu membrānu, jau ar visu lenti, jau arī ar vēl vienu tādu foršu feature atvērumi, pa kuriem tas sliktais ūdens, kas ir atradis ceļu zem flīzes, viņš nonāk iekšā dušas trapā un pēc tam aiztek projām. Jā, tā kā gatavs risinājums ar jau rūpniecā iestrādātu membrānu, lai šeit pa virsu varētu uzklāt jau hidroizolāciju un principā atvieglot darbu būvniekiem un gala rezultātās pasūtītājs saņemtu kvalitīvu risinājumu. Pēdējā laikā ir ļoti izplatīts linolēja grīdas segums dušās. Tas vairāk ir sabiedriskas dušas, sporta zāles un tad principā nepieciešams dušas kanāls, kas paredzēts linolēja segumam. Mūsu klāstā ir šādi dušas trapi, lai iestiprinātu linolēju kvalitīvi. Ir nepieciešams šāds te profils, ar kuru palīdzību tas linolējs tiek fiziski piesprūvēts iespiesti iekšā. Šādi trapi maksā krietni augstāk, kā vienkāršāki
modeļi, kas paredzēti flīzēm, tāpēc šai lietai būtu jāpievērš īpaša vērība. Gan jau, ka es neesmu vienīgais, kurš nevar īsti izvēlēties, kādu trepu man būtu piemēroti. Kur man tevi atrast? Ļoti elementāri. www.ako.lv, kontakti, Nils. Vai arī brauciet uz Ako biroju, Dzelzavas ielā 120Z, 4. Stāvs. Mums daudz ir paraugu, ko parādīt, tā ka jebkurš klients atradīs dušu trapu, kas piemēros tieši viņam.